Tehniskā apkope ir nepieciešama ikvienai automašīnai. Par to šaubu nav. Toties par apkopes laikā veicamajiem darbiem un kas vēl svarīgāk to izmaksām, bieži rodas jautājumi un pat izceļas diskusijas. It sevišķi, ja šīs darbības notiek autorizētajā dīler servisā. Ļausim šajā jautājumā ieviest skaidrību Autobassadona servisa tehniskajam speciālistam Edgaram Lūlēm. Klasisks automobils riekšdedzis dzinēju, ko tad tas dīlers tam lācītim tanī vēderā dara? Nu, ja apkopa lielākoties asociējos ar ko cilvēkiem? Eļļa, eļļas filtra nomaiņa. Nu, tad dīlera gadījumā tas ir nedaudz sarežģītāk un daudz vairāk šīs te procesijas visas ir iekšā. Bez tā, kad tiek mainīta eļļa, eļļas filtrs, ir vēl vesela grupa ar pārbaudēm, vesela lapa, kur tiek pārbaudīts katrs no automašīnas mezgliem. Tas tiek darīts ar vienu vienīgu mērķi – uzturēt šo automobili pēc iespējas ilgāk. Nu, jauna, līdzvērtīga jauna kvalitātei. Šajā vietā parasti rodas aizdomas, ka veicamos darbus un attiecīgi to ilgumu izgudrojas pats dīleris, lai tik vairāk nopelnītu. Pārbaužu pozīcijas un laiku nosaka pats ražotājs. Ir šie ražotāji standarti, apkopju tabulas, apkopju grafiki. Tas pirmais ir nosaka, kādā periodā, ik pēc kāda perioda viņš jātais, un kas tad pie katras apkopes ir jāpārbauda un ir jānomaina no attiecīgiem elementiem. Kas tad tiek pārbaudīts pirmās tehniskās apkopes laikā? Primārais, kas mums ir dzinējs, un tad galvenais viņam viņa eļļa, bet bez tā, tas, kas mums vēl notiek motora telpā. Mēs pārbaudām akumulātoru stāvokli ar testeri attiecīgi, pārbaudām tehniskos šķidrumus, viņu līmeņus. Līmeņi neesmī, protams, ir norādīt arī uz kādu no problēmām, ko var savlaicīgi novērst, nu, nesagaidot to, kad klients vēršās šo te problēmu pie mums. Plus vēl vizuāli apskatīt, vai nav kaut kāda eļļas noplūde, vai kāds, teiksim, grauzējs ieviesies, kas mēdz gadīties. Tā kā daudzām markām virsbūves garantija pret caurūsēšanu ir garāka nekā pašas automašīnas garantija, apkopes laikā obligāti jāpārbauda arī virsbūve. Vēl viena no lietām, kas tiek veikta apkopes laikā nu reizi gadā vismaz, ir automobīļa virsbūves pārbauda. Kā mēs visi zinām, jauns automobils, viņam ir garantija. Arī viņa virsbūvei ir garantija. Krāsojumam ir garantija. Bet, lai šī garantija būtu spēkā, mums ir jāpārliecinās, ka krāsojums ir neskarts, nu, nav bojāts līdz metālam. Un ja nu arī tā ir, tad mēs varam norādīt un piedāvāt klientiem šo te novērst. Kādi ir parastie tehniskās apkopes intervāli? Pirmā apkope, kas ir atkarībā no ražotāja pēc 10, 15, 20 vai 30 tūkstošiem, kā nu kurš ražotājs noteicis konkrēti, šim automobilim ir 20 tūkstoši apkopes intervāls. Vai reizi 12 mēnešos, kurš no tiem tiek sasniegts pirmais? Kuri elementi maināmi pie katras apkopes, bet kuri retāk? Filtri un eļļas, kas jāmaina katru reizi, nu tad ik pēc tiem šiem te tūkstošiem, vai ikšiem mēnešiem, un tad ir, kas ir katru otro reizi jāmaina, ko ražotājs ir paredzējis. Tādas lietas ir, piemēram, salona gaisa filtra, dzinēja gaisa filtra, degvielas filtra, tiem, kam tie jāmaina. Vai ir jēga pirmo apkopi veikt pat agrāk? Jā, no tā ir jēga, ir šīs ieteicamās pirmās apkopes pēc 2 vai 3 tūkstošiem kilometru, atkarībā no markas modeļa, tas ir eļļas un eļļas filtra nomaiņa. Tomēr agregāts jauns, viņam ir jāpiedilst vēl, un tādā ziņā mēs viņam paildzināsim šo te mūžiņu arī. Tas ir rekomendējums, tas nav obligāts. Ieteikums nomainīt tā saukto pirmo eļļu tieši saistīts ar dzinēja piebraukšanas procesu. Tā intensīvākā piedalšana ir tieši šajos te pirmajos pāris tūkstotus kilometros. Tad arī mums šo te automobili tomēr vajadzētu tā saudzīgāk eksploatēt, iesakt ieteicams. Agri vai vēlu pienāks laiks arī tā saucamajai lielajai apkopei, un tad visdrīzāk būs jāmaina dzinēja zobsiksna. Jā, modeļiem, kam ir zobsiksna, un to ir paredzēts mainīt, tie ir 120-140 tūkstoši kilometri, 60 tūkstoši kilometri, arī atkarīgs no markas modeļa, ir agregāta piedziņas siksnas maiņa. Tomēr šīs siksnas ir gumijas, un viņas arī ar laiku mums nolietojās. Kā nepalaist garām tehniskās apkopes termiņu? Pirmā lieta, kas norādīs uz šo te, kad te viņam jātais šī apkopa lielai daļai šo te modeļu, ir indikators uz instrumentu paneļu. Šis te indikators strādā diapazonā, nav tieši tā. Iedegās, viss man jābrauc. Viņš jums rādīs, kad uz apkopu jādodās apmēram 30 dienas pirms vai aptuveni 1500 km pirms. Šie te lielumi var mainīties atkarībā no markas un modeļa, bet vidēji tas ir tā. Ar kādām sekām draud tehniskās apkopes neveikšana vai novilcināšana? Viņas neveikšana var ietekmēt automobīļa pirmkārt veiktspēju, nu, mēs savlaicīgi nomainam eļļu, un arī attiecīgi garantiju.
Pati automašīna ir pilnīgā darba kārtībā, ir tehniskie šķidrumi, kas maināmi regulāri, un tā nav tikai motoreļa. Mašīna jauna skaitās Latvijā līdz pusgadam. Bremžu šķidrums pats pa sevi kā viela ir hidroskopiska. Viņa sevi uzsūc ūdeni, tāpēc arī viņai ir noteikts maiņas intervāls. Maiņas intervāls gan nav kilometros, bet mēnešos, tad reiz 24 mēnešos ir jāveic šī bremžu šķidruma nomaiņa. Vai benzīna un dīzeļa auto apkopa izmaksas atšķiras? Apkopes izmaksas atkarājās no materiāliem, kas viņā jāmaina, un eļļas daudzuma, kas viņos ir paredzēts. Dīzelim var būt vairāk eļļas iekšā par šo te puslitru, litru, tas mums attiecīgi sadārdzina. Dīzelim papildus var būt biežāk jāmaina degvielas filtrs, kas arī sadārdzina kādu no šīm te apkopēm. Viens no standarta pārbaudes punktiem parasti ir riepu protektora atlikums. Un, protams, nemazāk svarīga lieta mums ir bremžu kluču atlikums. To pārbauda nevis uz aci vai pēc skaņas, bet gan ar speciālu instrumentu. Tad krāsainais rīks ir ar kalibrētu biezumu. Šī daļa mums ir konkrētā biezumā. Biezums, kurš ir norādīts arī šeit virsū. Tad šo te rīku mēs liekam starp bremžu disku un bremžu uzlikas pamatni. Ja mums ieiet iekšā, šī atstarpē, šis te konkrētais attālums, tas norāda to, cik mums ir frikcijas uzlikai atlikums. Jo, un viņš jau smuki mums ir krāsās, ir, tad šis ir ļoti labi, šeit mums ir normāls eksploatējums, šis ir jāmaina, principā nekavējoties. Lai klients būtu pilnībā informēts par automašīnas stāvokli un veicamajiem darbiem, Autobassadone veic arī video fiksāciju. Tātad tas arī, ko mēs pie apkopes veicam ritošās iekārtas pārbaudi, bremžu, kuču pārbaudi, protektora atlikums, mēs to visu arī informatīvu priekš klientu filmējam, norādot uz to, kas ir konstatēts vai kas nav konstatēts, un šis te video materiāls tiek arī nosūtīts klientam. Klients var aplūkot šo te, redzot, kas te, kādā te kondīcijā ir viņa automobīlis.